Re, viss ēters ir te! Pēc kritikas par situāciju pie pieminekļu uzvaras parkā šodien par demisiju paziņo iekšlietu ministre Marija Golubeva. Viņa norāda, ka premjers Krišņānis Kariņš ir pakļāvies Nacionālās apvienības spiedienam un vairs nav gatavs atbalstīt viņas darbu iekšlietu ministra samtā. Turpina Madara Līcīte. Iekšlietu ministra Marija Golubeva par atkāpšanos paziņoja preses konferencē brīdī, kad koalīcijas partijas lēma par tālāko sadarbību. Golubeva uzsvēra, ka valdības šūpošana šajā laikā nav pieļaujama. Atkapjos tieši tāpēc, ka nav iespējams strādāt iekšlietu ministra amatā, ja nav premjera atbalsta. Tas nenozīmē, ka attīstībai pār nevarētu strādāt, piemēram, arī iekšlietu ministrijā. Un pilnīgi noteikti pašlaik nav tas laiks, kad vienkārši atriebībā par netaisnīgu lēmumu pamest valdību. Premjeram ar amatu atstājušo ministru bijušas sarunas gan brīvdienās, gan arī šorīt. Viņš atzīst, ka demisiju būtu prasījis arī pats, ja to nebūtu rosinājis Nacionālā apvienība. Premjeras norāda, ka ir pilnīgi nepieņemami, ka 9. un 10. maijā bija padomju pieminekļi, pulcējās vairāki simti cilvēki, kas slavināja padomju armiju un Krieviju. Es aicināju viņai uzņemties politisko atbildību par notikušo 9. un 10. maijā un attiecīgi atkāpties no ministra amata. Golubevas partijas biedri aicinātu izvirzīt citu ministra amata kandidātu. Iekšlietu ministrei nebūtu iespējams citādāk arī turpināt šo darbu amatā, ja nav tam premjera atbalsta. Premjers sagaida, lai jaunais ministra amata kandidāts tiktu virzīts iespējami ātri. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.